Re, viss ēters ir te! Ar šodienu tiek atviegloti daudzi. Līdz šim lockdown laikā noteiktie ierobežojumi un sadzīve lielā mērā turpināsies tā saucamajā zaļajā režīmā. Tas nozīmē vairāk priekšrocību iedzīvotājiem ar COVID-19 certifikātiem un krietni vairāk ierobežojumu tiem, kam to nav. Tomēr saglabājušās vairākas neskaidrības par epidemioloģiskās drošības prasībām, kas tad turpmāk būs spēkā. Un par to šorīt izvaicāsim veselības ministru Danielu Pavļutu. Labrīt! Labrīt! Sakiet, ar kādu ieguvumu, ja tā var teikt, mēs esam pašlaik izejot no lockdowna? Vai ir kaut kādas jau dati, kur var vilkt paralēli starp iecerēto un plānoto, kā saslimstības līkni bija plānots mazināt un reālo situāciju? Nu, apzinoties, protams, ka tie pilnie dati ar nedēļas nobīdi apmēram parādās. Nu, pilnie dati ar nobīdi mums parādās patiešām vakcinācijā. Lai gan arī vakcinācija, jāsaka, par pagājušo nedēļu kārtējo reizi atkal ir ļoti labi rezultāti. Tātad ir mēs kārtējo reizi pagājušajā nedēļā būs vismaz 80 tūkstoši vakcinācijas veiktas, un tā ir norma pēdējās nedēļās. Bet par mājasēdi runājot, tā tiešām ir bijusi rezultatīva. Mums ir izdevies samazināt cilvēku savstarpējos kontaktus. Nu, nevis mums, bet cilvēkiem ir izdevies samazināt savus kontaktus par vairāk nekā 40%, un tas ir devis divus nepieciešamos rezultātus. Pirmkārt, mēs jau sen, kā droši vien būsiet pamanījis, neesam pat pirmajās vietās Eiropā saslimstības ziņā priekšā, tur ir un pat mūsu varbūt augstāko punktu pārsniegušas citas valstis, Slovēnija un citas Balkānu valstis un arī citas valstis Centrāla Eiropā. Tāpat mums ir šobrīd šis saslimstības rādītājs, 14 dienu rādītājs, ap 1100, tātad būtiski zemāk nekā tajā brīdī, kad mājasēde tika ieviesta. Ja, tad mājasēde ir rezultatīva. Un otra lieta, kas ir pat svarīgākā, ka slimnīcās situācija, protams, ir nopietna un grūta, un ilgstoši tāda vēl būs, bet šis saslimstības, ja precīzāk, nu, hospitalizēto slimnieku skaits ir mazāks nekā tas bija augstākajā punktā, un slimnīcas ar grūtībām, protams, bet tiek galā ar šo situāciju. Mm-hmm. Šobrīd, protams, atkal jauns ierobežojuma režīms stājas spēkā, bet vai ir jau kaut kāds plāns, teiksim, ņemot vērā, ka tie stingrie ierobežojumi tomēr ir atcelti no šodienas, vai ir kaut kādi skaitļi, nezinu, vai kaut kādas indikācijas, pie kurām jūs jau esat tādu plānu priekš izstrādājuši, ka, nu, piemēram, ja tie skaitļi atkal aiziet tik tālu, ja tā līkne tik ļoti pieaug, nu, kad tad mēs atkal atgriežamies pie diskusijas par stingrākiem ierobežojumiem. Tā robeža šķirtne, kad mēs zināsim. Viss ir mūsu rokās. Ja, jo atkarībā no tā, kā mēs rīkosimies, šis varētu būt nu, pēdējie nopietni ierobežojumi, kuriem mēs gājām cauri. Ja saslimstības cipari ļoti būtiski pieaugs, ja cilvēki svētkos daudz kontaktēsies un tā tālāk, tad var gadīties, ka inficēšanās līkne raujas atkal būtiski augšup, un tad mums jāsāk apsvērt kaut ko. Šobrīd šādu plānu valdībai nav. Mēs neparedzam, ka saslimstības pieaugums varētu būt liels, arī atsākoties cilvēku kontaktiem lielākā mērā, atsākoties klātienes mācībām. Mūsu modelēšana, šie te prognozes paredz, ka neliels inficēšanās pieaugums varētu būt, bet ja mēs būsim prātīgi, tad nopietnus papildu pasākumus ieviest visticamāk nevajadzēs. Tas viss ir atkarīgs no mums pašiem. Kas tad ir aktuālai ierobežojumi ar šodienu, kas stājas spēkā? Daudz jau, protams, ir izskanējis, daudz arī ziņās stāstam, bet nu, vēlreiz no jūsu puses lielā mērā dzīve kā līdz 21. oktobrim, kad stājās spēkā mājasēde, bet ar dažiem papildinājumiem, ja, ko valdība lēmusi. Nu, es sākšu pašu svarīgāko, kas mainās vairam cilvēku dzīves. Nu, beidzas tātad šīs te komandantu stundas, ja, nakts mājasēdes. Tātad tas beidzas ar šodienu. Otra lieta, visi skolnieki, nu gandrīz visās pašvaldībās, mācas klātienē, ja ne no šodienas, tad no nākamās nedēļas. Ja, tad tas ir tādas divas galvenās lietas. Un trešā svarīgā lieta, ka cilvēkiem, kuriem ir vakcinācijas un pārslimošanas certifikāts, atkal ir pieejami pakalpojumi, dažādi pakalpojumi, gan ēdināšana, gan dažādi veikali, lielveikali, to starp izņemot nedēļas nogales. Un arī atsevišķi izklaides un kultūras pakalpojumi, bet, protams, ar drošības pasākumiem. Tas nemainās. Saglabājas maskas, distances, skaita kontrole, visas šīs lietas, kas mums ir labi pazīstamas un ir svarīgas iekštaupās šajā ziemas sezonā. Nu, vienlīgi, kas nav... Jā. Cilvēki nav vakcinējušies un tādu paliek arvien mazāk.
ir ļoti ierobežotas iespējas. Ja? Ir ļoti daudz lietas, kuras bez šiem vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātiem darīt vienkārši nevarēs. Bet viena lieta, kas ir nākusi klāt pēc papildinājumiem, es saprotu veikalu tirdzniecības telpu kvadratūra. Virs 1500 kvadrātmetriem, tātad viss notiek zaļajā režīmā, kas pirms tam arī nebija. Kas lika šo pamainīt? Jo tirdzniecības nozara arī norāda, ka diezgan, nu, diezgan stingri tas nozīmē vairākiem pārtikas veikaliem, nu, tādiem lielākiem arī, nu, viņi nekvalificējas iespējai apkalpot pircējus brīvākos režīmos, tikai zaļajā. Jā, nu, redzēt, šis jautājums tika skatīts vēl savulaik krīzes vadības padomē oktobrī. Un tāds nolūks bija, un valdība viņu tiešām arī ir apstiprinājusi pēc diskusijām. Tātad šeit papildu pasākumu gan kultūrā, samazinot dalībnieku skaitu kultūras pasākumos, gan arī attiecībā uz lieliem veikaliem, mērķis ir viens – samazināt tādu iespēju pulcēties daudziem cilvēkiem vienlaikus, kas attiecās uz šiem veikaliem, kuriem kvadratūra ir lielāka nekā 1500 kvadrātmetru. Faktiski izveidojās situācija, ka, teiksim, šajā zaļajā režīmā strādā tirdzniecības centri, lielveikali, te pašā laikā pirmās nepieciešamības preces pārdodošie veikali darbojas sarkanajā režīmā pieejami ikvienam. Nu, tad veidojās tādu tā kā starp kategoriju. Ļoti lieli veikali vai lieli veikali, kuros bieži vien pārdod visu kaut ko, un kuri ir, teiksim, šajā te, nu, teiksim, sarkanajā režīmā, jo viņi mums iekrīt kategorijā pirmās nepieciešamības preces. Ja, līdz ar ko, nu, tik nolemts, ka tomēr, ja šie veikali ir lieli, tur pulcējas daudz cilvēku, tur un daudz un dažādas preces tiek tirgotas arī un tā tālāk, ja, ka šie vairāk piederētos tajā daļā, kas attiecās uz tirdzniecības centriem un attiecīgi būtu zaļajā režīmā novirzām. Nu, viena no argumentiem, pavisam īsi, varbūt jūs komentārs, kas izskan arī, ka varbūt pulcēties izretināti ar groziņu kontroli lielākos centros sarkanajā režīmā ir drošāk nekā saspiest varbūt tādās mazākās kvadratūrās, kur gan arī, protams, ka mēs zinām cilvēku skaits, bet sarkanais režīms lielākā telpā drošāk nekā sarkanais mazākā telpā. Nu, tā saspiešana ir ārkārtīgi nosacīta. Tas ir tikai tāda, nu, es teiktu, vairāk runāšana, jo arī šajos, kā jūs minējāt, tikko šajos veikalos pirmās nepieciešamības tieši tāpat ir kvadratūras ierobežojums uz cilvēku, ir ierobežots groziņu skaits. Ja vien šīs prasības tiek pildītas, tad arī šajā sarkanajā zonā strādājošajos veikalos nevajadzētu būt pārāk lielam cilvēku skaitam, kas apdraudētu tur strādājošos cilvēkus vai apmeklētājus. Var veidoties rindas nenoliedzami, nav šaubu. Tā ir, nu, tāda parādība, ar kuru mēs, nu, jau kādu laiku sadzīvojam. Bet, nu, mums jāatcerās tomēr tas, ka šis vīruss vēl netuvi nav uzvarēts, vai tas mums gatavo vēl kādas pārsteigumas, mēs nezinām. Bet no mūsu uzvedības šobrīd ir atkarīgs tas, vai mēs varēsim turpmāk situācijai uzlabojoties, spert kādas atvieglojuma soļus, vai mums būs atkal jārunā par to, kur kaut kur kaut kādu pasākumu jāievieš stingrāk. Jā, runājot par šiem atvieglojumu soļiem, iespējamiem un arī prierobežojumu kopumā, protams, ka tur ir gana daudz katrai nozarei savi, bet ar vienu tādu piemēru, piemēram, par šiem te Ziemassvētku tirdziņiem, varbūt jūs varat viesto skaidrību, cik liela iespējamība, ka kādu no šiem ierobežojumiem vēl varētu tuvākā tālākā nākotnē pārskatīt, nu, piemēram, mairožotāji saka lūdzu, padiskutējam vēlreiz par tiem Ziemassvētku tirdziņiem, vai jūs saredzat, ka ir kaut kādi apstākļi, ka jūs esat ar mieru vēl nākt ar atsevišķām nozarēm uz sarunām par kaut kādu konkrētu regulējumu un piemēram, nu tas kā piemērs, jā, ka pirms Ziemassvētkiem varētu varbūt tomēr būt lēmums, ka šie tirdziņi tomēr tiek atļauti. Vai tas ir strikti līdz 11. janvārim, tas, kas ir nolēmts, tas nemainīsies? Es saprotu, ka šis ir daudziem būtisks jautājums. Vienlaiks risinājums priekš mairažotājiem ir par to tika domāts, kā jau tajā bildē, ko jūs šobrīd fonā rādat, redzams šiem tirdziņiem, āra tirdziņiem, Ziemassvētku tirdziņiem ir tendence koncentrēt lielu cilvēku skaitu, tomēr notiek pulcēšanās, un tas ir tas, no kā mums noteikti ir jāizvairās. Tāpēc ir iespējams sarkanajā režīmā tirgot, tā teikt, ārtelpā individuāli. Ja es saprotu, ka tas nav tas pats, ka tas nav tik pievilcīgi un nav tik iespējams ienesīgi kā tirdziņos, kur koncentrēs liels cilvēku skaits, bet tieši šī te pulcēšanās ir problēma. Attiecīgi, mēs katru nedēļu modelējam situācijas attīstību. Ja mēs vērtēsim, kā tas notiek, un ja svētkiem tuvojoties varēs nākt kādu soli sabiedrības vēlmēm, vajadzībām pretī, mēs šo iespēju noteikti izmantosim. Bet mums noteikti nevajadzētu izdarīt pretējo. Domājot par to, kā iepirkties pirms svētkiem, radīt jaunu atkal saslimstības pieaugumu vilni,
un nonākt pie atkal grūtākas situācijas slimnīcās un sabojāt paši sev svētkus, jo svētkiem mums nāktos ieviest atkal kaut kāds stingrus pasākums. Es domāju, ka to neviens no mums negrib, un to mēs kopīgiem spēkiem varam arī novērst. Jūs gan publiski esat izteicies par jēdziena loģika piemērošanu šajā laikā, ka tas vairāk varbūt ir nevis uz vispārēju, bet tieši uz individuālu subjektīvu spriedumu orientēts. Bet tomēr pārjautāšu, vai tas loģikas apjoms te ir pietiekams, ņemot vairāk arī citi pastāvīgie tirgi? Labi, tie varbūt lielākās platībās, bet tomēr pulcē diezgan daudz cilvēku, kā saka, uz regulāriem pamatiem. Un šajā gadījumā arī maiežotāji norādījuši, nu, ka tas mazākais tirdziņa izmērs viņiem pat ļautu vieglāk kontrolēt apmeklētāju plūsmu un, iespējams, arī to zaļajā režīmā darbināt šos ārā tirdziņus sezonālos. Vai tas netiek izskatīts? Nu, šāds risinājums par tirdziņiem zaļajā režīmā, nu, manuprāt, tādu nopietnu diskusiju varētu noturēt. Bez solījumiem, ja, pamatā jau tomēr tā vēlme ir bijusi strādāt ārtelpām bez šādas kontrolas, un tas nav bijis iespējams, bet nu, vēlreiz man jāsaka, ka nu, es saprotu katru interesēto pusi, kura pauž argumentus, kas ļauj aizstāvēt savu pozīciju un saka, ka tas ir loģiski. Jo nu, man savukārt, man kā veselības ministram un cilvēkiem, kas strādā ar slimnīcām, ar epidemioloģiskiem jautājumiem, savukārt tā loģika ir pasargāt Latvijas sabiedrību no tām nāvēm, kuras ir iespējams novērst, no tām ciešanām, kuras ir iespējams nepiedzīvot un pēc iespējas ātrāk pielikt punktu šai pandēmijai. Tā ir tā mūsu loģika. Un noslēgumā pavisam īsi skaidrs, ka šis viss ļoti lielā mērā iet roku rokā ar vakcināciju. Mēs redzam, ka tās pēdējās stingrās normas ļoti veicināja vakcinēšanos nodarbināto cilvēku vidū. Jaunākā informācija jūsu rīcībā par to, cik veiksmīgi ir bijuši šie pēdējie mēģinājumi seniorus uzrunāt, vai tur ir redzama kaut kāda augšupeja līknē un ir atrasts veids, kā tad viņus pārliecināt? Nu, pēdējās nedēļās patiešām senioru vakcinēšanās īpatsvars ir būtiski pieaudzis. Īpaši aktīvi vakcinējas cilvēku vecumā no 60 līdz 69 gadiem, no 70 līdz 79 gadiem. Virs 80 gadiem mums ir grūtāk, nopietni. Tas ir daudz grūtāk. Tā pašā laikā šis vakcinētu gados vecāku cilvēku skaits ir pēdējā mēneša laikā, mājasaites laikā, tiešām nopietni gājis uz priekšu. Un šeit ir likta lietā visi iespējamie līdzekļi, gan ģimenes ārstu resursi, gan pašvaldības ir nākušas talkā ar saviem darbiniekiem, sociāliem darbiniekiem, kultūras darbiniekiem. Ir iesaistījušās daudz nevalstiskās organizācijas, kuras tieši tāpat popularizē un uzrunā un apzvana. Arī brīvprātīgās organizācijas, brīvprātīgie cilvēki ir pievienojušies un tā kļuvis par tādu zinām kustību. Tā kā šeit ir liels progress. Paldies jums liels par šī rīta sarunu. Jā, sekosim līdz, protams, arī jaunākajiem lēmumiem, jaunākajai informācijai vēlam veiksmīgu darba nedēļu. Paldies. Tik tālu veselības ministra.